Oręż. No kurde. Bra, Emil, to logo. No. Ještě ono. Vince, Vince, ty, ty. Yeah. Ne. Ah, tu es vite. Kā tu man neiedzini ātrāk? Kā? Es tevi uģūpanu! Davējam lolo. Jā, jā, daram kaut ko citu. Man vovā izmet cauri zemē, es salku F4 uztaisu. Kāds tev kuele? Nezinu, es negribās ietiekt. Es domāju, jā, šodien... Šodien... Jā... Kad biesu apstājies, kāpēc apstājies? Vajag sūdīgi jūtas, negribas vēl. Nē, nē! Nu, bet! Nu, tavu stūbā galva! Cik, pēc kā es... Arman, tu negribi zināt, kas pa mapi? Es jau zinu. Nu, ejam lolā. Sorry, es te beidzot teikšu tētā. Ko tu dar? Nē, nu labi, nu tu man nenāk, bet mēs varam 2-2 izspēlēt, Arman. Nu varam. Mārs, iezēšu to dungeonu, es arī labprāt lolā. You will never take me alive. Nu, saka, ka mēs 2-2, tāpēc, ka mēs te varam izlīvot, ka tev beidz. Well, fuck your corpse. Tak, lasies nos no manas fucking mājas. Štēc. Tu lupī, bļēd. Jā, o te prom, nā. Jop, tvoj... A, a! What the fuck? Čolis rībūgoja zemē. What the fuck? Viņš ir ārpus mapas reāli. Okei. Ko? Ko? Tas ir... The fuck? Kur viņš ir? Ārpus mapas. Kurā vietā ārpus mapas mašīna caur sienu nošo? Ļoti pateikt. Nu, tu uzliec free mode, kad var iet. Free look, tu domā. Bļā... Ārmāt, es nezinu. Paga. What the fuck? Es uzliec, kad pats var steigt. Nē, tu ir pateikšu, vai? Kad tu esi pats? Ā, reka, tu esi. Okei. Bļu, viņš dirsā nereāli. Nē, viņi pat ar sienu nenošaus. Tu jāizšauc ar divām sienām, Arman.
Pa nesi viņš ar stiklu un vēl vienu sienu nošaut un kaut kur tālu. Diežai.